divu gadu garumā notika radošās darbnīcas visdažādākajās Rīgas apkaimēs, kurās mēs mēģinājām iesaistīt cilvēkus, kuriem ikdienā nav nekādas saistības ar laikmetīgo mākslu vai fotogrāfiju, un ar mākslinieku palīdzību ļaut viņiem izveidot savus pašportretus. Tie ir tad drusku dziļāk iekšā, un tad pastāvēt tikai pa labi. Uz vienu, uz tā kā uz to personu, kas ir pa labi. Jā, nu senāk kaut kā tā. Nostāvēt vienkārši, jā. Arī roki ir cānos, piemēram, jā, brīnišķīgi izstāstīt. Jā, jā, bija ļoti labi, tā roka cānos izstāst brīnišķīgi. Vēl kādu? Vēl višķi vēlāk? Vairākas reizes. Un spied drusku vēlāk, kad tu redzi tajā brīdī, kad redzi jau savu seju, tad spied. Paldies, Kaspars, zvanīšu. Labi, jā, ok. No 2012. Gada Ķengaraga, Boldarājas, Daugavgrīvas, Juglas un citu Rīgas apkaimju iedzīvotāji piedalījās radošās darbnīcās, veidojot savus fotogrāfiskos pašportretus, gan ārzemju, gan Latvijas mākslinieku vadībā, ar mērķi fotogrāfijā fiksēt šobrīdējo noskaņojumu. Iesaistīt cilvēkus tās savas pilsētas identitātes radīšanā un parādīšanā un ļaut cilvēkiem izjust sevi kā patiešām rīdzniekiem un paskatīties gan uz sevi kā tādu savas pilsētas pārstāvu, gan arī uz saviem kaimiņiem. Paskatoties citus pašportretus, vienkārši ir iespējams novērtēt milzīgo dažādību cilvēkus, kas dzīvo Rīgā. Gan latviski runājoši, gan krieviski runājoši, gan veci, gan jauni, dažādām interesēm. Fotogrāfijas eksperte Debora Bēle novērojusi, ka Ziemeļvalstīs un Baltijas valstīs fotogrāfijai raksturīga stāstniecība par sevi, savu identitāti, apkārtni. Latviešu fotogrāfija ir ļoti autobiogrāfiska. Pat ja tas nav pašportrets vai mēģinājums dokumentēt savu ģimeni, fotogrāfijās joprojām jūtama vietas identitāte – kopiena ainava. Es to redzu kā ļoti skaistu, realistisku sevis turpināšanos. Pats interesantākais šajā projektā vispār tā iespēja apbraukāt apkaimes un tiešām iepazīties ar tik daudziem cilvēkiem, kas tur dažādajās apkaimēs dzīvo. Kopā mums apmēram 350 cilvēki var piedalīties projektā. Rīgas pašportreti ir mūsu pirmais kopienu mākslas projekts. Nu, tas saucamais community art, un šī ir mūsu pirmā pieredze šajā jomā, bet noteikti nepēdējā. Mēs esam sapratuši, ka mums tas šausmīgi patīk un interesē. Projektu organizē biedrība ISSP, kas jau 9 gadus nodarbojas ar laikmetīgo fotogrāfiju un fotogrāfijas izglītību Latvijā, sniedzot iespēju iegūt kvalitatīvu izglītību Latvijas fotogrāfiem un attīstīt jauno autoru un fotogrāfijas patērētāju paaudzi, sniedzot priekšstatu par mūsdienu fotogrāfijas radošajām, dokumentālajām un starpdisciplinārajām iespējām. Cenšāmies Latvijas jauniem fotogrāfiem, jauniem topošiem autoriem fotogrāfijas jomā piedāvāt visaugstākā līmeņa iespējamo izglītību šeit tepat Latvijā. Interakcija ar apkaimju iedzīvotājiem ISSP prāt ir vērtīga pieredze un emocijas. Tie, kas piekrita nofotogrāfēties, viņi tiešām to izdarīja ļoti radoši. Un bija arī, piemēram, viens tāds kungs, kurš bija atbraucis no laukiem uz Rīgu. Viņam bija sarkana roze rokās, un kad mēs jautājām, kāpēc viņam ir tā sarkanā roze, viņš teica, ka viņš dodās uz pirmo randiņu ar dāmu, ko viņš bija iepazinis savu sludinājumiem žurnālā. Apkaimju iedzīvotāji savus pašportretus veidoja gan fotobūdiņās, gan arī keramikas darbnīcās. Mums bija arī viena lieliska darbnīca, ko vadīja Iveta Vaivode, un tas bija Juglā, Strausdamužas ciematā, kur dzīvo vairadzīgie un neredzīgie cilvēki. Un Iveta bija izdomājusi, ka šiem cilvēkiem viņi lūks izveidot savus pašportretus gan fotogrāfijā, gan arī mālā. Pašportreti kā tādi mums saistās tieši ar redzi, bet Juglā mēs varējām izpētīt, kā cilvēki, kuriem šī redze nav stiprā puse, arī viņi caur pašportretiem var izteikt to savu identitāti un parādīt sevi, izmantojot citas maņas. Viņi taustīja sevi, savu seju, un pēc tam mālu un izveidoja tiešām lieliskus pašportretus un arī ļoti atpazīstamus beigās. Rezultātā būs ne tikai iedzīvotāju pašportreti, kā viņi paši sevi redz, bet arī šis mākslinieku fotogrāfu skatījums. Un Latvijas fotogrāfi, kas veido šīs portretu sērijas, ir Iveta Vaivode, Andris Kozlovskis, kurš Āgļenkalnā veido,
Kaspars Goba ar Andreju Strokinu Boldrājā darbojās. Un arī Aju Blēju mēs esam iesaistījuši ar viņas portretu darbnīcas projektu. Šobrīd vadošo fotogaleriju tendence starptautiski joprojām ir liela izmēra labas drukas krāsu fotogrāfijas. Taču šo aktualitāti lēnām nomaina mazas fotogrāfijas ar personiskākiem stāstiem. Galerijās redzamas lielizmēra krāsu fotogrāfijas. Tas kļūst arvien personiskākas ar stāstu motīviem. Aktualitāte ir pašportreti ikdienas dzīves ainiņās. Dienas grāmatas pieeja fotogrāfijai. Tādējādi dokumentējot ģimeni un draugus. Dominē stāstnieciskums. Latvijas jauno fotogrāfu paaudze spērusi soli uz priekšu. Ar saviem personiskajiem darbiem kļūst atpazīstami arī ārpus Latvijas. Pēdējo gadu laikā bija gan Reins Hofmans, gan Andrejs Trokins, gan Iveta Vaivode, kas ir saņēmuši ievērojamas starptautiskās balvas par saviem ilgtermiņu projektiem. Līdzīgi kā citi mākslinieki, arī fotogrāfi Rīgā cieši no mākslas telpu trūkuma. Vietas, kur var izstādīt sakarīgas izstādes, ir super ierobežotā skaitā. Un uz fotogrāfiju tas arī noteikti ietekmē. Jo to vietu, sakarīgu vietu nav. Līdz māja beigām ik viens rīdzinieks ir aicināts nosūtīt savu pašportretu, lai tas nokļūtu kopējā rīdzinieku digitālajā galerijā. Ielūkojoties jūsu rīdzinieku Instagram kontos, jeb ikdienas vizuālajās dienas grāmatās, tādu netrūkst. Principā jau visas šos pašportretus arī savā veidā var sākt par selfijiem vai pašiņiem, kā tas ir latviskots pēdējā laikā.